ļoti ilgu laiku nevarēju izdomāt, ko es gribu darīt. Man patīk gan dzīmēt, gan lasīt, gan arī mūzika. Un tad es atradu kaut kādā formā vai nu, veidu vai formu, kāds viss apvienojās. Jo kino ir tas viss, tur ir gan stāsts, gan zīmējums, gan viss kaut kas cits. Kā jau visiem maza auguma cilvēkiem, man ir neliels Bonaparte sindroms un man ļoti patīk komandēt. Un režisora funkcija ir tā, kur tev klausa visu filmēšanas grupu, tas ir viņa pienākums to darīt. Patiesībā tas nav tāpēc, ka man ir Bonaparte sindroms. Tas tāpēc, ka filma parādās manā galvā un man nav jāreflektē par citu cilvēku domām, kādai viņai vajadzētu būt. Man viņas patīk, bet es viņas varu pieņemt vai nepieņemt. Par filmu loks pie tā stāsta es nonācu mājās braucot mašīnā un lasot īso stāstu grāmatu. Un tas bija tas stāsts, ko es izlasīju divreiz, un sapratu, ka taisīšu par viņu filmu. Viņš ir par meliem. Man liekas, ka stāsta veidošana vispār kā tāda ir meli. Kino ir mānīšanās. Tad taisīt mānīšanās par mānīšanās man liekas interesanti. Mana mīļākā kārša spēle ir Zola. Lai gan es nezinu līdz galam noteikumu, bet es esmu viņu diezgan daudz spēlējusi, un tas ir ļoti interesanti. Man patīk spēlēties vispār.